Re, viss ēters ir te! Kristīgā pasaulē šodien atzīmē Lielo piekdienu. Daudzviet Latvijā ticīgie pulcējas baznīcās vai pie tām, lai dotos krusta ceļā jeb izstaigātu Jēzus ceļu uz nāves soda vietu, kā tas aprakstīts Bībelē. Taču ir vietas, kur šo meditatīvo apceres ceļu katrs var iziet vienatnē. Tā Salaspilī uzstādīti 14 balti bērza krusti, pie kuriem ar kvadrātu kodu palīdzību iespējams izlasīt lūkšanas un pārdomas. Turpināja Kīnze. Šodien dienas vidū organizēti, bet ja ir vēlme arī vienatnē, iespējams izstaigāt visas krusta ceļa apstāšanās vietas Salaspilī. Sākotnēji bija doma ar šiem krustiem pieminēt daudzos Covid laiku upurus, bet karš Ukrainā šai domai piešķīra citu dziļumu. Uzstādījām 14 krustus, baltus bērza krustus, ar domu, ka mēs gribam Dievam lūgt par pandēmijas upuriem un arī par to visu, kas bija pandēmijas sakarā. Bet tieši uzstādot šo krustu sākās karš. Un līdz ar to tad pievienojam šo svarīgo nodomu lūgties par mieru. Un arī bija iespēja šajā krusta ceļā noskanēt QR kodu un tādā veidā cilvēks, jebkurā brīdī varēja pienākt, noskanēt šo kodu un izlasīt šo apceri. Tā kā savienojam moderno ar tradicionālo un pielikām klāt šos divus smagos notikumus, šos divus momentus. Daudzi krusta ceļa dalībnieki ir no Latgales un atzīst, ka jau bērnībā Lielo piekdienu atzīmēja šādi. No mazotnes. Kā teikt, viss ir aizsācies dzimtajā pusē. Kur tas ir? Tā ir Aglona. Aglona lielākoties, jā, un pārvācoties jau uz dzīvi Rīgā, tad piemeklējam kaut ko arī šeit tuvāk sev. Nu, es lūdzu pa savu ģimenīti, man ir 4 mazbērniņi, lai Dievs viņiem palīdz dzīves ceļu iet. Man patika, kā salaspilieši teica, ka nu, tie, kas nav saistībā ar ticību, ar baznīcu, viņi teica, ka priesteris ir uzlicis plusiņus, ka mums viss tik negatīvs, tik mīnusains, un priesteris uzlika plusiņus. Un es domāju, tā ir tāda, šis baltais krusts, no vienas puses tas atgādina, protams, kapus un piemiņu par mirušiem, bet no otras puses tas baltais ir arī cerības simbols. Tie baltie krusti atgādina, ka Dievs par mums rūpējas un ka viņš arī šajā grūtajā laikā mūs neatstāja. Aija Kīnce, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.